Artūrs Brūniņš, Raimunds Gabrāns un Pāvels Veselovs. Trīs vīri, kuru vārdi caur meistarību spēcīgi ierakstīti Gulbenes Buku un basketbola vēsturē. Šogad Gulbenes Buki svin savu 25. Dzimšanas dienu. Tas zīmē nu pat ar uzvaru 77-61 aizvadīta spēle pret Rīdziniekiem, līdztekus tam godinot savas spožākās zvaigznes. Mēs drausmīgi lepojamies ar Gulbenes Bukiem kā tādiem, kā klubu kā tādu, un mēs arī lepojamies ar šiem trīs cilvēkiem. Ja ir, protams, vēl, mēs varam skaitīt un skaitīt tos basketbolistus, kas ir Bukos spēlējuši un augstā līmenī spēlējuši, bet šitie ir tie īstie gulbenieši, kas vēl joprojām ir šeit, kas trenē, kas ir teikt basketbolā, nu, viņi ir tas mūsu pilsētas lepnums. Nu, Artūrs bija tāds sapņotājs, viņš to basketbolu uzbūra, Pāvelam cita vēsture. Viņu vairāk pierunāja, tur bija treneris ļoti svarīgs faktors, bet Raimonds tas bija fanātiķis. Viņš ar ļoti, ļoti lielu darbu tika tālāk. Sagatavojām godināšanas balvas un pievilkām pie griestiem arī piemiņas kreklus, kas stāvēs tai zālē visu laiku. Par cik viņi ir tā pagodināti, tad to, respektīvi to viņu numurus, kas tika pievilkti pie griestiem ar viņu uzvārdu, konkrēti viņi ir neizskarami un turpmāk vairs Gulbenes Buku komandāri tiem numuriem spēlēt nedrīkstēs nevietas. Man personīgi bija milzīgs pārsteigums, man vienkārši pateica, ka ir jāierodas 20 minūtes pirms spēles. Es jau nezināju, kas tad parādījās kaut kāds raksts, ka nu, kaut ko svinīgi apbalvos sakarā pilsētas dzimšanas diena, bet kaut ko tik priekš manis personīgi īpašu un svarīgu. Basketbols un Gulbenes Buki ir tāda liela dzīves sastāvdaļa bijusi. Un kad paceļ tavu kreklu pie sporta skolas griestiem, tas ir kaut kas īpašs, sajūtas ir superīgas. Gadsimtumijā Gulbenes Buki bija spurainākā un kolorītākā komanda Latvijas basketbolā. Uz vietējiem jauniešiem balstīta, vietējās publikas spārnotā tā 4 sezonu laikā izcīnīja 3 bronzas medaļas Latvijas basketbola līgā. Gundara fantastiskais rēdījums burtiski uzspridzina Gulbeniešus un Gulbenes līdzikā. Kad bija vecie Buki pirmsākums, mēs nezinājām, kas ir, kā būs. Tā bija tik pamatā vairāk vienas komandas sastāv spēlētāji. Es biju jauna, tikko sākusi. Man tas vispār likās, ka tādi treneri personības šeit brauca strādāja. Unikāli basketbolisti brauca pieredzi te savākt pie Bukiem atspērties, ar ko arī līdz šim brīdim man dzīvē ļoti spēcīgi saskari. Tāds Raimunds Felbanis, Jānis Gailītis, un tas bija, nu, tas bija kaut kas unikāls. Uz doto momentu ir es un Jēkabpils, bet pirms tam es un Buki būtībā no mazotnes, lūk mans otrais tēvs, Egils Čakars, kas būtībā izveidoja viņus. Viņš mums iemācīja, kā cīnīties, kā nepadoties. Kad ar basketbolu tu arī dzīvē vari kaut kur izsisties, arī no mazas pilsētas. Būtībā Buki ir mans tāds atspēriena solis. Sanāca gan spēlētāja karjerā, gan arī tagad ir sanācis trenera karjerā. Tā, ka es būtībā viss, kas saistīts ar sportu, esmu praktiski visam pateicīgs Bukiem. Kaus ir Gulbenieši pēc zināmas pauzes šobrīd mērķis ir tikai viens – maksimāla atdeve un augstākais piedestāls. Tas mērķis ir viens – atgriezties basketbola augstākajā sabiedrībā. Es nezinu, kad mums tas izdosies un kā mums tas izdosies, bet nu, beidzot mums ir tā sistēma sakārtota daudz maz. Un mēs jau redzam tos jaunos talantus, kas ir jau šodien pat divi uz laukuma. Ja ir Lisicins ar Berkoldu un mums katru gadu nāk jau par ļoti talantīgām viens vai divi puiši katrā grupā. Tātad mēs mēģināsim komplektēt un kaut kad doma ir atgriezties LBL2. Augstākajā divīzijā. Potenciāls ir milzīgs, jāiegulda milzīgs darbs arī no treneriem, jo es domāju, lai vai kā, infrastruktūra šeit ir sakārtota, tieši priekš basketbola bērni ir gana. Es domāju, ka bērni ir diezgan daudz un bērni ir talentīgi un strādāt griboši. Vienkārši katram bērnam vajag atrast kaut kādu savu to īpašo pieeju, bet nākotne, varbūt tas, kas man neizdevās, Buku komanda, kas bija mans un Gata sapnis, tikt augstākajā līgā. Bet es domāju, ka viņi ir uz pareizā ceļa un tas viss ir sasniedzams. Tā ka es domāju, ka jā, Buki un augstākā līga, tas nebūs ilgi jāgaida. Tas ir kaut kas unikāls. Tas ir vienīgais, kas šī pilsēta arī mani piesaistīja. Tā ir dzīve, tas ir saturs, tas ir, nu, tā ir dzīve, tā ir jauniešu dzīve, kuriem ir jābūt šī vietā. Ja netiek komandā, tad jājūt līdzi, jābūt klāt. Dzīve ir ļoti, ļoti precīza grāmatvedība.
Ko daram, to saņemam. Un lai viņiem viss izdodas, ko katrs bērns te sapņo. Arī Bukos. Tas ir kā svētki. Katra spēlē kā svētki. Cilvēki nāk, cilvēki gaida, tribīnes ir pilnas. Un mēs baudam basketbolu. Sandra Zariņelvis, Cēzars, RTV.